Labdien, Daiga! Esmu tevi šodien uzaicinājusi parunāt mazliet par to, kā tu nonākusi līdz tam, ka tu strādā internetā. Jā, nu tāds labs jautājums. Vislabāk, jā, tev ir ļoti liels paldies, ka tu man aicināji, jo tas man bišķiņ tā iedeva tā pērienu, jā. Jo laikam šodien pa ilgiem laikiem arī es pat iziešu savā dzīvē, jā, jo es tā biju bišķiņ tā pieklususi, bet šodien man ir stimuls, jā. Ah, Nu, super. kā es nonācu darba internetā? Teikšu tā, pateicoties mūsu produktiem. Tikai pateicoties vienīgi produktiem, tāpēc, ka es viņus pati lietoju, es redzēju, ko viņi man dod, un pēc tam es sapratu vienkārši to, ka es gribu viņiem runāt. Ja? Nu, es nevaru runāt, es, protams, es varu viņiem runāt vienam kaut kam, kaut ko pastāstīt otram, trešajam, ja? Jā. Bet ja tu tomēr iznāc sociālajos tīklos un pa viņiem runā, tu tomēr vari palīdzēt lielākam cilvēku klāstam, ja? Teiksim tā. Aiznest to produkta slavu pie cilvēkiem, ja, ko Jā, viņš jā, ir jā, devis, jā. kā viņš strādā, un tikai un vienīgi pateicoties produktam. Man nebija tāda doma, es nemeklēju kaut kādas ekstrā naudas vai kaut ko tam līdzīgu, ja, vienkārši es sāku lietot produktus, es viņus lietoju regulāri 3 mēnešus. Un pēc tam sāku apsvērt domu, protams, es sekoju līdz mūsu kompānijas meitenēm, viņas dara, un tam man iekšā urdīja tāds vēl, ka esmu jā, skatītāja no malas, jā, jāsēž skatītāja zālē, ka es varbūt arī varu uzkāpt uz tā skatuves Nu jā, gribās un tā kā runāt. tomēr sev mazliet izaicināt uz kaut ko jaunu, ja? Jā, tas baigi forši, ja, ka tu vari, nu, tavu ikdienu mainīt. Teiksim, to savu rutīnu, tad tu zini no rīta savu, tu zini, tu Jā. izdari to, tu ej uz mājā, tā tu sēdi tajā Facebookā un ripini, ja, bez jēgā, kaut Bez ko tikai jēgā tieši skaties, un tā. tad nav. Jā, tad būs it kā skār, kaut kas spēlīs, jā, un te gulēt, un it kā tu to laiku esi nositis, jā, strādā tieši internetā, laiks tiek piepildīts ar kaut ko citu, tu pats audz, tu Jā. pats mācies, tu iegūsti informāciju, nu, un tu to informāciju nes arī pie citiem, nu, Nu pats tā. jā. Pateicoties produktam, es Jā. atrodos, tur, Jā. kur es atrodos. Un saki, cik ilgi jau tu darbojies ar šo produktu kompāniju? Produktu es pati sāku lietot 21. gadā janvārī, bet pašai kompānijai pievienojos 21. gada pašos pirmajos maija mēnešos, ja, tā teikt. Tas tā kā sākās Jā, trakais laiks visiem. nu, es nezinu, vai tas bija, nē, tas nebija ar to, tāpēc, kad es ar savu nāju, es esmu mazliet nu, mērķtiecīga meitene, ja. Kad es saprotu, ka man nav vērts pievienoties kaut kādā pusmēnesī, jo, ja es gribu saskatīt šo kāpīti, man labāk ir, kad ir lielāks laiks Nu, tieši brīvdot, ja, tā, kad es varu, ja, tāpēc es arī nogaidīju un izdarīju, es atceros, tas bija 5. maijs, kad es pievienojos un arī sasniedzu 1. pozīciju no partnerīšu pakāpojumu partner plus, ja, ieslēdz matemātisko domāšanu, jā. Tā Un kā var es teikt, tūlīt būs 2 gadi, kā es esmu kopā ar šo Jā, kompāniju. nu un Un saki, ja viņi... pieņemsim, ja tu salīdzini to darbu, ikdienas darbu, un tagad to darbu, tad es vēroju tevi Facebookā, man ļoti patīk skatīties savus laivus, jo tu esi tāda ļoti dabīga, ja? Un tev noteikti ir komanda. Kad tu salīdzini to darbu, ko tu dari ikdienā, tā kā cipa, kad mēs ejam uz darbu, un to darbu, ko tu dari ar komandu, kur tev vairāk emocijas ir? Vai... Nē, nu, protams, ka runājot ar komandas biedriem, tās emocijas mēs jau, es jau, turpat neiet runa, ka mēs būtu komandas biedri, mēs jau esam tā kā ģimene. Ja, Jā. mēs jau esam tā kā ģimene, ka tu ar cilvēku, citreiz mēs kaut ko tur rakstam, balziņas ierunājam, es saku, nav te ko runāt un tāda, vai ejam aci pret aci. Tas ir pavisam kaut kas cits, ka tu ar cilvēku tādā veidā var komunicēt. Protams, ir, kas pievienojās, un viņš pazūd, ja viņam tomēr tas liekas, ka nav vajadzīgs, ir, kas vienojās dēļ produkta tikai, es saprotu, es cienu cilvēku, viņš saka, es nestrādāšu, man tikai produktu padāvājies priekš sevis, ja, bet Jā, tas jā, arī jā. ir ļoti
produktu, jo tu uzreiz produktu iegūsti ar 10% atlaidību. Ja? Jā, Tu tieši ekonomē tā. savu naudu. Jā, arī tas ir labi. Nu, tad arī bija man meitene, kura strādāja, bet nu, viņa ir izdomājusi, viņa laikam ilgi saņēmās, viņa saka, Daiga, bet es gribētu pamēģināt arī viņa citi produkti ir uzrunājuši, varbūt, ka viņa var cienot. Es saku, tev taču man nav jāatvainojās par to, ka tu gribi kaut ko, mēs neesam salauzātas, ja? Mēs Jā, neesam jā. salauzātas. Tas nenozīmē, ka ar šo kompāniju jādarbojas līdz mūža galam, ja kas cits tev uzrunā vairāk. Es tagad esmu viņas kliente. Ja? Nu, redzi, kāpēc nē, va tieši Es tagad esmu viņas kliente. tā. Tā Jā, jau jā. notiek, ka mēs viens otru papildinām, jebkurā gadījumā, jā. Nu, Jo saki tā tev. Jā, labi, labi, Jo pabeidz. es jau redzēju, ka viņa tur tā, nu, šaubījās, vai vajag, vai nevajag, un es vēl viņus to pamudināju arī aiz sautīgiem, jo es arī gribēju tos produktus. Es saku, droši, ja tu var apvienot, vai arī, nu, tagad es saprotu, ka viņa ir izvēlējusies, ka viņai tie produkti kaut kā, nu, tur ir liels klāsts, un tur tu var vairāk variēt, nu, ja viņai izdodas, un Jā, nu produkti nav kāpēc nē, slikti, tieši jā, tā, tieši tā. nevienai kompānijai nav sliktu produktu, jā, Jā, nevienai. jā. Tā būtu pēdējā muļķīga pateikot, ka manai Nē, ir nē, nē, vislabākie, un tur nē. Visām kompānijām ir jā. produkti, un viņi arī visi skaisti maksā, ja, tāpēc, ka viņi Viņi iegādājās maksā, bet aiz viņi arī internetā. īstenībā dod rezultātu visi, jā. Jā, Tikai ir jā. jāatrod pašam priekš sevis īstie, ja godīgi runāt. Tieši tā, tieši Jā. tā, jā, tieši jāatrod tas, kas tev strādā, un ja tev strādā, un man taču ir bijuši tik šausmīgi daudz piedāvājumu pārvilināt uz citām Nu, kompānijām, un protams, man ir bijis. protams, jā. Un man ir bijis jānoklausās, ka mana kompānija ir vecmāmiņa, ja, kad viņa ir novecojusi, ka tur vispār nav nekādas perspektīvas. Tu, Nu, ko tu jā, tur tas mācies? tā. Ja? Bet mana tā kompānija, tā vecmāmiņa, nestaigā ar spieķīti. Viņa stabili ir Iet un 50-niekā, savu gaitu, jā. ja? Viņa ir savu gaitu, viņai tāpatās arī nāk. Nu, gadā varbūt vienu reizi ir kāds, tagad mums, piemēram, omegas nomainījās, jau uz citu, Jā. uz Eiropas standartu Aha. uzlabotas ir, un marķējums ir mainījies, un kompānija jau neguļ, bet Attīstās notiek tieši kaut kas, tā. jā, attīstās, un es ar savu vecmāmiņu jūtos ļoti labi, ļoti labi. Apmierināti, kā sacītījās. Es arī pat vairs neesmu jauna sprigana meitene. Nē, nu zini ko, mēs jau reizēm šitā gadu gājuma cilvēki esam spriganāki par tiem 30 gadiniekiem, ja runā atklāti, ja. Tā kā. Bet arī vēl, piedod, es te pārtraucu, bet ja runā arī vēl mūsu gada gājuma cilvēkiem ir arī bišķiņ savādāka domāšana, un mēs uz lietām skatāmies savādāk. Un tāpēc Jā. man ir ļoti labi strādāt ar mana gada gājuma cilvēkiem, ja, kuri ir nogājuši, kā saka, līdz mūsu vecumam, ja, un viņi ir sapratuši, kas ir bijis tad, un kā ir tagad, un ka tagad tu vari pats sev uzlabot, un ģimenei visu Jā. uzlabot, tas ir pilnīgi. Jā, Nu tā kā es jā, priecājos, tieši tā, pievienojās tieši cilvēki, tā. kas ir mana gada gājuma. Nu jā, labi, tā, nu, ko mēs vēl varētu tādu interesantu parunāt, nu, katrā ziņā. Saki man tā, nu tu tomēr jau 2 gadus strādā, tev tomēr ir mazliet pieredze mārketingā. Saki, kas ir tas tavs, tā tava varētu teikt, metode, kā tu atrodi jaunus partnerus savā komandā? Nu, teikšu tev tā, es pat nezinu, vai tas ir labi, vai tas ir slikti, partneri atrod mani. Nē, labi katrā ziņā. partneri atrod mani, bet man tā komanda nav tik liela, es esmu bijusi, man lielākā kļūda ir bijusi tā, ka es iesākumā strādāju viena, un es baidījos cilvēkiem piedāvāt, ja? Es vienkārši Aha. baidījos piedāvāt, par to runāt. Tagad es visām jaunajām meitenēm saku, no pirmās dienas, kā tu pati esi pievienojusies, runā arī par biznesa iespēju, jo komandā tomēr ir spēks, ja? Tu līdz ar to pati tiksi ātrāk uz augšu, nu, tādā veidā Jā. skatoties. Bet es tagad arī apsveru domu, ka es to darīšu intensīvāk bišķiņ. Mans darba stils ir ļoti mainījies, salīdzinot, kāds tas bija gadu apakaļ, man ir Jā, ļoti jā, jā. mainījies.
Ja? Es daudz ko esmu izmainījusi. Es sapratu, kas strādā man. Es tiešām sapratu, kas strādā man. Man ir pašai savi sekotāji, man ir pašai savi, kā saka, tie, kas ir tiešām dienu no dienas, viņi ir pie manis kopā ar mani. Ja? Un paši uz jautājumus, tāpat arī man notiek ar pasūtījumu. Nevienam cilvēkam, es zinu, ka es apsūtīju ziņas, vai tevi interesē kaut ko uzzināt vairāk par mūsu produktu, palīdz to un to Jā, un jā. to. Tagad es saprotu, ka tā ir jūsu lielākā kļūda. Cilvēkam ir, viņš tev seko, tev skatās, ko tu dari, ko tu liec storijos, ko tu liec, ko posto, ja? Un viņš pie tevis ar jautājumu atnāk pats. Tas nenotiek. Pirmajā dienā man ir bijuši tādi, kas man ir skatījušies gadu, un Jā, pēc tu, jā. gada viņš man uzdod jautājumu. Jā, Jā. un, bet nu pa komandu, jā, tāpēc es vienmēr saku, ka ja tu sāc pats, ja tu sāc strādāt tīkla mārketingā, numur viens uzreiz jau jaunajiem partneriem ir arī pašai, tas vajadzēja darīt komandu, jā, komandā, ar Nu, komandu ir redzi, vieglāk, tas ir jā, viena uzmanība. runājot tieši par komandu, es atceros, es daudz gadus atpakaļ sāku ar tīkla mārketingu strādāt, un tad man iznāca tāda ļoti liela pauze, tā, ka es atbraucu uz Angliju. Es teicu, vairs nē, man vairs nav valodas, un nu, es gribu tā pa mierīgo, kā sacīt, jāsaka, ja? Bet Jā. jau tajā laikā, tos 20 gadus atpakaļ, kad es sāku, es nezinu, kādēļ, jā, es arī ar produktu kompāniju strādāju, produkti ideāli, labi bija, bet man patika vairāk, tā kā es nezinu, kāpēc, man patīk zīmēt tās bumbiņas un rādīt to mārketingu, kā veidojās tā nauda. Jā, saproti, tā otra pusīt. Jo, protams, viens bez otra, ja tev nav produkta, tev nav mārketingam seguma. Ja? Un, protams, ka tev ir vajadzīgs Jā. produkts. Ja? Bet tajā pašā laikā es tīri labi saprotu, ka jebkuram no tiem cilvēkiem, kas gribētu nopirkt produktu, viņam nevisai labi patīk ņemt ārā no saviem iekrājumiem. Viņam labāk patīk, ka viņš varētu viņu nopelnīt un tad arī iegādāties un lietot. Nu, tā kā tas reāli praktiski mārketingos strādā. Un man vienmēr patika kaut kā, un vēl joprojām patīk, tieši es, kad es izpētu kādu jaunu piedāvājumu, es izpētu pa priekšu mārketingu. Un tad tā reāli produktu. Man kaut kā tā otrādāk ir tas viss salicies dzīvē. Jā, saki man, tu tā, nu redzi, no malas cilvēks, man ļoti interesē tavs viedoklis tieši, kā tu skaties uz dažādiem servisiem, kas dod iespēju, pieņemsim, meklēt partnerus vai klientus tieši no interneta, nevis vairāk tā kā tie, kas jau tev seko, bet tā saucamo augsto kontaktu loku. Man mums bija lielai, nu, mūsu tas zūmiņš, ko mana Jā. mentore vada, ja, un es arī meitenes uzdevu jautājumu, kā tu vari pieiet cilvēkam, ja viņam vispār nav nekāda interese par to, ja, un ja viņš vispār neko nezina, ka tīkla mārketings, ja. Nu, un tad es pilnīgi viņai piekrītu, kā viņa atbildēja. Es to nekad neesmu darījusi, bet laikam būs arī jāsāk darīt. Jā, Ja mēs liekam mēģini, to, jā. jā, ja mēs liekam storijus un ja mēs liekam storijus tieši par biznesu, ja? Mums tagad, piemēram, arī ļoti skaists piedāvājums, vai Jā. par vienu māku, par 1 eiro, ja? Var pievienties, un tad, kad tu vat ieliec tieši storijas par biznesu, kā viņa teica, ja? Cilvēki, kas skatās, nav, tas nav obligāti, vai viņš tur jāatzīmēs ar sirsni, vai viņš tur Tieši rīt tā. ieliks, bet visi tie, kas skatās, pilnīgi visi ir tādi, kas klusē tikai skatās, ja? Tad Vēro, pilnīgi vēro. visiem, jā, tu vienkārši saka, par viens uzrakstīt, paldies, ka man seko, paldies, ka tu ienāc manā storijā, es skatos, ka tu esi apskatījusi, ka mums ir šāds un tāds piedāvājums, vai vēl kaut kā savādāk, jā, vai tu nekad neesi domājis, kad arī varbūt tu varētu iegūt kāds ekstrā ienākums strādājot Jā. internetā, palīdzot cilvēkiem, tādā veidā, es to neesmu darījusi, bet es tagad to sākšu darīt, jā, Nē, un es tā īstenībā pie tas saviem pēc tam strādā. domāju, Tas strādā labi, es arī tam esmu izgājis cauri, bet es jā. jau kaut kad, tā kā 2 gadus atpakaļ atgriezos mārketingā, bet arī tieši uz produktu atgriezos. Tieši uz produktu, jo man bija ļoti nopietnas veselības problēmas, un es tiešām meklēju reālu produktu, kas man konkrētai problēmai būtu domāts. Ja? Un es atradu tādu produktu, un tā es lēnām
sapratu, ka laikam ir jāiet atpakaļ mārketingā. Ja? Bet man vienmēr ir ļoti kaut kā sevi interesējis to visu darbu mūsu, ko mēs darām. Tagad, kad es skatos tās stories vai es tur meklēju tos cilvēkus, tas paņem lielu laiku. Tev tur ir jāiegūda liels laiks. Tev pirmkārt ar katru individuāli, tev viņam kaut kas individuāli ir jāuzraksta. Tu jau nekopēsi tur visu tā kā jā, pēc konveijera. Tas nav tas, ja. Un man vienmēr ir tāds bijis sev jautājums, kā tie cilvēki, kas strādā internetā, es redzu, viņam ir komanda 1000 pēc īsa laika, viņam ir komanda jau 5000 pēc īsa laika. Komanda. Nerunāsim par pircējiem. Komanda. To vidū noteikti ir arī pircēji, es pieļauju. Un man vienmēr bija tāds jautājums, kā viņi to dara? Un saprotu, es, kad sāku strādāt tā pavisam atkal nopietni internetā, tad es sapratu, ka ir viena liela problēma. Viss ir forši, projekti ir superīgi, jā, viņi ir ok, bet visi nonākam pie momenta, ka pietrūkst tā saucamo to tuvo kontaktu, pietrūkst to cilvēku uzrunāt, un tad cilvēks saka tā, zini, visi vajag forši, bet man nav vairs cilvēku. Jā? Un tad es sāku personīgi meklēt arī tādu veidu, to saucamo automatizāciju, kādā veidā uzrunāt pēc iespējas vairāk cilvēkus tieši no interneta vides. Bet jā, nu, protams, tas ir arī darbs, jā, kur tev ir jāpieslēdzās. Tur jau tā nav. Daudz iedomājās, ja es esmu kaut kādā servisā paņēmis tur kaut kādu botu vai robotu, tad viņš visu izdarīs manā vietā. Tā jau nav. Ja, mums jau ar viņiem vienalga ir jāstrādā un jārunā, bet tas, ka tādā veidā var tikt pie cilvēkiem, kas meklē un skatās kaut ko, un varbūt tieši tas, ko es viņam piedāvāju tajā mirklī, un viņam ir tas klikšs, viņš saka, o jā, ļoti interesanti, vienalga, vai tas ir biznes, vai tas ir produkts, ja. Tā kā, jā, es ļoti pētu šo veidu, kā atbrīvot sev brīvu laiku, kā uztaisīt sev vairāk brīvu laiku, un tajā laikā, ko es daru, pēc iespējas vairāk aptvert šo cilvēku loku, kas kaut ko meklē, jau tādus, nevis, kad es eju pie viņa, varbūt, ka tevi interesētu tur vai nopelnīt, varbūt tu gribi produktu vai mazums, ja, bet tieši tādi, kas jau kaut ko meklē, un es viņam iedodu gatavu informāciju. Nu, neder. Nu, kā tu skaties, kā tu domā, vai varētu tādu lietu vispār palīdzēt biznesā? Iespējams, jā. Iespējams, ka jā. Nu, attiecībā par to ņemot vērā par to, ko laiks ir vajadzīgs, nu, uz to brīdi man viņš ir gana, ja? Uz to brīdi man viņš ir gana, es vienkārši izbaudu, ja? Es vienkārši izbaudu, jo, nu, darbs, es nezinu, līdz kuram laikam man, kad es atgriezīšos darbā, bet, nu, dotajā brīdī es patiešām izbaudu. Ir dienas, kad es jūtos labi, kad es vietu visu pa gaisu un viss aiziet enerģijas pārpārējiem, jā. Ir dienas, kad ir nogurums, un tad tu negrib darīt neko pat telefonu rokā neņem. Nu, tas ir viss saprotams. Tas, jā, tas ir visiem, tā, jā. Tas ir tas. Tas ir divas dažādas daigas, daiga pirms un daiga dotajā brīdī, bet tas nenozīmē, ka es neko nedaru, un īstenībā man ir jāsaka, es nezinu, mēs varbūt bišķiņ atkāpjamies no tēmas, bet man ir jāsaka īstenībā liels paldies, kad es esmu šajā tīkla mārketingā, ka es esmu šajā kompānijā, jo visa tā nebūšana man aiziet kaut kur otrajā plānā, es par to nedomāju, ja? Es nedomāju ne par slimību, nekas man tur sagaidīs uz priekšu, es vienkārši ceļos katru rītu, es esmu priecīgi, es esmu piecēlusies, vakarā pasaku paldies, ka diena ir pagājusi, ja, un ka es varu komunicēt ar cilvēkiem, ja, un ka cilvēki klausās, tas ir tas, un ņemot arī vērā vēl to, kad es biju diezgan aktīvi tajā laikā, pirms, kad es sasiedzu to pakapīt, kurā es tagad, te man ir tie regulārie ienākumi konstantie, ja, es jau saņemu konstantie. Pie mazām piepūlītēm, ja man, es jau zinu, cik man katru mēnesi kontā ienāks nauda, ja? Un dotajā brīdī tas ir baigi labais atspaids, ļoti labs atspaids. Jo tās algas vairāk nav, ja? Un, tik cik ir, vai arī viņa ir tik cik viņa ir, viņa jau lielāk nepaliek, saprot. Viņa lielāk nepaliek, tad tas, ko es iegūstu interneta, tas ir dotajā brīdī, man tas ir, kad es varu iegādāties mierīgi produktus pati sev. Jā. Bez kaut kāda kremta man nav jāķerās klāt pie ienākuma. Rezervēm. Jā. Jā, un vēl paliek. Jā. Tā kā par to es nezinu,
īstenībā tā interneta vide, ka tas tīkla mārketings, tā ir viena ļoti, ļoti, ļoti laba padarīšana. Protams, nekas nekrīt no gaisa. Protams, viennozīmīgi. Nekas nekrīt no gaisa. Tāpat tas es ieslēgus, ejot uz pozīcijām, saprotot, kā tas viss notiek, ieslēgus matemātisko domāšanu. Es saprotu, kad man ir atkal tas, kad atkal tas un tas un tas. Tad tu piespied gāzi, ja, un tu esi hops augšā. Un tas ir ļoti interesanti. Tas ir baigi. Jā, tas tas ir tiešām man arī tas ir tas dzinulis, ja, ka tu jūti, jā. ka tev sāk izdoties, ka tu vari, kad ir cilvēki, kas ar tevīm labprāt komunicē, ja, un Jā. ka tu vari mierīgi komunicēt, ka tev nav šī bariera, ja. Tā kā jā, tas viss ir. Saki, Daigi, ko tu ieteiktu cilvēkiem tie, kas, es zinu, ka ļoti daudz vēro, un viņiem ir tā kā bailes iet tajā nezināmajā, tā interneta vidē. Bet ko tu ieteiktu tiem vērotājiem? Es vienkārši pateiktu, ka nav ko vērot. Tad, kad cilvēks ir sapratis, ko viņš grib darīt, ja, ko viņš tieši grib darīt, tad vienkārši ir jāuzdod jautājums, kā tas viss jums meitenes notiek, un ir jāmetās iekšā. Ja. Turpat nav ko domāt, un tad, kad tu esi pievienojies, ja, tad jau tu saproti, tev jau galva strādā Tad ir bišķiņ citi savādāk. Ja. jautājumi. Citi jautājumi, cita domāšana, tu jau, aha, kas man ir jādara, lai es dabūtu to, kas man ir jādara Jā. tā, kā man labāk to, un tad tās bailes ir aizgājušas jau, Jau tī, nebūtība. jā, jā, bet tā viņš ir, nu, man bija bišķiņ savādāk, tāpēc, ka es tām meitenēm, kā jau es teicu, man pašai gribējās uz tās skatuves, ja, kāpēc vērot. Jā. Ilgu laiku es pat nevēroju, ja? Bet ir, kas tiešām ilgi vēro, un pēc tam, kad pievienojās, tad saka, kāpēc es tik ilgi Kāpēc es vēroju, ja? pazaudēju visu šito Jā, laiku? ir pazaudēts laiks, es skatos uz daudzām meitenēm, kas ir gadu skatījušās un pēc tam pievienojušās, un kā viņas tagad ir izmainījušās, un kā viņas vispār ir runā, ir sev Jā, pasniedz, ja? Nu, jā. tas jau vien ir. Tas ir nenozīmē, ka tu uzreiz nepelnīsi nekādus tūkstošus, Nu, ja? jā. Bet tu vienkārši attīstīsi pati sevi un tu sapratīsi, ka tu var atrast laiku gan sev, gan ģimenei, tu pati mainies, ja? Un līdz ar to ģimenē mainās atmosfēra pat par sevi, ja tu vairs nesapikusi, ne tāda, ne šī tāda, Jā. un ir ļoti daudz ģimenes locekļi bērni, kas palīdz mammām, pat arī, ja tos pašus storijus, ja Jā, jā, piedalīties, jā. un ir jau kas smūk, vai ne, un tāpat arī live video, nu, tas viss ir, dzīve jau ir pavisam savādāk, tā ka nav ko vērot, vienkārši pirmais ir, ja ir iekšā kaut bišķiņ, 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 tas, ka tu kaut ko gribi, ja, uzdod jautājumu, pievienojies, un pēc tam viss aiziet, pēc tam ir Tad ko. aiziet Nē, savā nu, plūsmā. protams, ir, Jā. jā, nē, nu, protams, ir, kas padodas un tādā veidā, bet, nu, bet pēc tam Nē, atgriežas, nu, bet pēc redzi, tam atgriežas. ir jau arī tāda lieta, es vienmēr saku tā, nevienmēr mēs esam tie labākie šāvēji, un nevienmēr mēs ar pirmo šāvienu varam iešaut desmitniekā. Un ja Jā. mēs nemēģināsim, un ja mēs nespersim šos soļus, un nepataustīsim, kā tas notiek, un neatradīsim to savu nišu, kura mūs uzrunās, tad jau mēs tur varam ilgi vērot, saproti, no vienas puses, ja? Tur jau, nu, Jā. tur jau ir tas stumts aprakts, jā, kad, nu, ir, nu, tāpēc es saku, ir meitenes, kas ir pievienojušās kādu laiciņu, patusēja tajā bariņā un tad Jā. atkal pazūd, Nu, bet pēc kādu jā. laiku viņas ir atkal atpakaļ. Un mums tagad dotajā brīdī ir viena meitene, kas ar trešo piegājienu ir atgriezusies, un viņai tagad ir tādi rezultāti, viņa ir mēneša, šomēnes pakāpusies uz nākamo pozīciju, Nu, ja, super, pirms tam, ideāli. jā, nu, tas jau ir uzreiz dzinulis, ja, ka tu saproti, ka tas strādā, ka tomēr, nu, nē, nu, Viss protams, notiek, jā. daudz ir Tieši atkarīgs arī tā. no mentora, ļoti Nu, daudz ir atkarīgs no. redzi, cik es saprotu pēc tavas stāstītā, tu esi dotā momentā sasniegusi savu kaut kādu reālu rezultātu. Tu tomēr esi pastrādājis un tu esi sasniegusi. Saki, vai tu vari padalīties, kas ir tas tavs nākošais mērķis, tāds, uz ko tu tagad teji? Vai mans nākošais mērķis, uz ko es tagad teju, tā kā es jau teicu, ka man ir jāizlaiž nagi no vilnas un jāveido lielāka komanda, tas ir pirmkārt, kas ir, jā, un tajā pozīcijā, kurā mēs esam, mums jau kompānija naudiņa tā pa velti nedod, jā, Nu, mums ir nekur bišķiņ nedod pa tomēr velti, viļa. jāpastrādā, jā, pa velti neko tev nedod, še tev Daiga šomēnes tik un viss, jā.
Esot šajā pozīcijā, es zinu, ka man ir 2 mēneši cītīgi jāpastrādā līdz zināmam tam, kā lai saka, tam punktu daudzumam. Ja? 2 mēneši pēc kārtai man ir No jāsavāc jānotur, zināmas punktu jā. daudzumam. Un es gribu dabūt otro pakāpītas bonusu, kas ir 500. Jā. Ja? Bonus vien ir 500. Kāpēc gan nē, vai ne? Jā. Man bija tāds mērķis, pat tik cik mums maijā Dublinā ir pasākums kompānijai, uz to es arī vēlos aizbraukt. Un nu tad aprīlis, maijs, ja, jūnijā es tā kā gribētu to bonusu, tā kā gribētu, nu, tur jau arī ir cik tā alga uzreiz, ja, no, Jā. bet tur es atkal esmu ieslēgus matemātisko domāšanu, Nē, no tāpēc, kad redzi, es tad, kad zinu. mēs ieslēdzam to matemātisko, Jā. tad sāk tas iet tādiem normāliem solīšiem uz priekšu. Jā. Tā kā ot, man ir tāds, nu, un pēc tam teikšu tā, es neskatos diktālu uz priekšu, jo es nezinu, kas būs rīt, jā. Nu, Bet jā, mēs nu viens nezinām. jā, es nezinu, kas būs rīt. Varbūt rīt es nemaz nepieceļos, jā. Nu, tas tā, bet nu, šitā ir, jā. Nu, tie tuvākās nākotnes plāni, jā. Nu, pēc tam jau redzēs, cik ilgi man ir atvēlēts, tad jau varbūt kāpšu atkal uz augšu. Nu Bet jā, nu galvenais, jā, kāpēc? nagus no vilnas ārā un komanda. Jā, Tas ir, tas nu ir. redzi, sevišķi jau ir vislabākais ir tad, kad tev ir kur kāpt. Jo redzi, bieži ir tā, kad Jā. mēs strādājam tā ikdienas darbā, mēs sevi izsmeļam. Un mums sāk palikt garlaicīgi, saproti, jo mums nav vairs kur iet. Jā. Mēs esam visu tā kā apguvuši, visu iemācījušies, un tas sākās tā rutīna. Tad savukārt mārketingā praktiski rutīnas nav, jo tev visu laiku nāk jauni cilvēki komandā, tev ir uz ko tiekties, jo tev visu laiku ir kāda pakāpīte, kur tev gribas augstāk tikt, ja? Un līdz ar to tas darbs ir daudz tāds, nu, interesantāks, es domāju. Nu, bet protams, ka viņš ir arī saistošāks, ja? Jā. Kad tu jau domā, ka tu pati vari, bet tajā pašā laikā tu jau velc arī komandu līdzi uz augšu, Līdzi, ja? Tu jau jā. arī motivē tos cilvēkus, kas ir komandā, tu viņam apstāsti, kas viņam dēļ tā ir nepieciešams, ko varbūt višķiņ pamainīt, ja? Jā. Ko varbūt padarīt savādāk, ja? Tas, nu, man, piemēram, tad, kad es kāpos pa pakāpītēm, es zināju, apmēram, ot, man būs tāds bonus, man būs tāds bonus. Es jau momentāli vienmēr darīju, kā es zināju, ka tik un tik no tās naudiņas, tas man ir, ko es ieguldīšu. Ja? Es uztaisu kādu atlaidīti, teiksim, es uztaisu kādu konkursiņu, ja, kad cilvēkam produktu var aizsūtīt, lai viņš var pamēģināt. Dēļ tā vien, ja? Nu, es jau Jā. uzreiz jau atlieku maliņā, vot tik daudz naudiņas man ir vajadzīgs, ko es ieguldu. Ja? Nu, tomēr, ja kurš biznes prasa arī bišķiņ savu ieguldījumu, nu, Ei, lai nu, nu kā mēs protams. runājam, bet tā viņš ir, jā. Tie, Mēs kas tev ieguldam. stāsta, ka tu ienāksi ar vienu poundu un pēc mēneša nopelnīs 1000 pounds, nu, man liekas, tām pasakām mēs sen vairs neticam, Jā, kad no tam, notiks. no tur tiešām. Jā, tu jau Tā veikalā kā. nevari nopirkt maisu pa 1 poundu vairs, kur tur vēl biznesu uzsākt, vai ne? Ja tā Jo gudri. man starp citu, šitā arī vienreiz bija. Es aizeju uz veikalu, man vajadzēja nopirkt no lācis. Saku, nu, baltmaizīt, lai viņam nopērk baltmaizes, bet maizes. Ja? Aizeju pie kases, 1,89. Es domāju, es pareizi sadzirdēju. Jā, Kādreiz man maksāja tikai viens. Ja? tad jā, pa 1 poundu mēs pirkām tieši tā. Jā, un ņemot Jā. vērā visu to pašu, nu, vispār, es nezinu, man jau baili domāt, kas mums notiks pēc apšīļa, ja? Bet Jā. tagad jau man liekas, viss šis gads ir bijis, ka cenas ir cēlušās, cēlušās, Jo, cēlušās, tā ļoti rubīna. strauji, ļoti strauji, Jā, jā, ļoti strauji. tā kā, un ja tev ir ienākums no malas, ja, iesākumā varbūt jau tas liksies, kas tas ir, bet, nu, pēc tam, kad tu jau ieej un kad tu tiec uz augšu un uz augšu, tad tu saproti, ka tas tomēr ir ļoti labs atspēks, ļoti, ja. Nu jā. Nu jā, katrā ziņā, jā, man jau te Zooms liek manīt, ka mums laiks iet uz galu, bet bija ļoti interesanti ar tevim parunāt, jā. Un tāpēc es aicinu cilvēkus tiešām tādēļ, lai parādītu tiem vērotājiem, kas arī varbūt dotā momentā ir šī situācija, kad cenas visam kāp. Un mums algas ir tik, cik mums ir. Ja, un nekur mēs ar lāpstu izrakt neko nevaram, ja, kad šeit ir tās iespējas, ja, tas te man te traucē, šeit ir tās iespējas, kad mēs varam pirmkārt
Atrast jaunus draugus, iepazīties ar jauniem cilvēkiem. Mēs varam attīstīt paši sevi. Mēs varam daudz ko iemācīties, ko mēs pat nevaram iedomāties. Ja? Un aizbraukt daudz kur, ja godīgi runā, paceļot kopā visi. Un līdz Jā. ar to tā dzīve paliek krāsaināka. Pavisam savādāk, Jā. viennozīmīgi savādāk. Un tā rutīna ir aizgājusi otrajā plānā. Un tu jau man pat citreiz darbā bija tā, kad strādāju darbā, man jau galva jau strādā. Aha, Jā. tagad šodien stūri jau vēl jāieliek tas. Ja tu jau darbā esi izdomājis, tu atnāc mājā, čik, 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 no visu ir Jā, jā, viss visu notiek, sadarīt. jā. Ja? Jā, tā kā Nu jā. Labi, cita meitene, dzīve. tagad pagaidām paldies. Un gan jau vēl kādreiz satiksimies. Gan jau tad, Jā. kad būsim kaut kur pakā, tad, kad būšu pakā, Jā, tā, tā kad kā to būs balvu. pa jauniem sasniegumiem, ko parunāt. Jā, Labi, jā. jauku tev dienu un pagaidām atā tā. Tā.